Jūra nav tikai vieta, kur dzīvo zemūdens iemītnieki, tā ir svarīga arī putniem. Nevelti jūras aizsargājumās teritorijas nereti ir izveidotas tieši putnu aizsardzībai. Putniem ir svarīgi, lai jūra un piekraste tiem sniegtu iespēju baroties, patverties un ligzdot. Daudzām sugām ligzdošanas sekmes ir atkarīgs no tā, cik netraucēti putnu jūtas krastā. Piemēram, lai mazie zīriņi varētu saglabāt savu populāciju, 2022. gadā uz dažiem mēnešiem tika slēgta pieeja Gaujas, Irbes un Ķikana grīvām. Pirmie rezultāti liek domāt, ja cilvēki un suņi pludmalē putnus netraucē, ligzdotāji varētu atgriezties. Citreiz varbūt suņa īpašnieks pat nepamanā, ka tur vienā elpas vilcienā tiek kaut kādas olas vai mazi cāļi vienkārši apēsti. Un arī putniem ir ļoti liels stress, jo suns viņu skatījumā ir plēsējs, kurš tuvojās, un viņi vienkārši tās ligzdas pamet tanī brīdī, un ligzdošana bieži vien ar to arī izbeidzās. Ja apdraudējumi, ar kuru saskaras piekrastē ligzdojošie putni, mēs redzam un novērst to varam pārdomājot atpūtas maršrutus, tad par to, kas putnus apdraud dziļi jūrā, zina retais. Kākauļi ir ziemeļos ligzdojoši putni, kas rudenī ierodas Latvijā. Baltijas jūra ir nozīmīga to ziemošanas vieta globālā mērogā. Kākauļi ir labi nirēji un Baltijas jūrā barojas ar gliemenēm un citiem bezmugurkalniekiem, taču nereti barības meklējumi putniem beidzas ar iepīšanos un noslīgšanu zvejas tīklos. Kākauļi ir ietekmēti gan ziemošanas vietās, gan ligzdošanas vietās, aizsargājot vietas, kur šie putni barojās. Arī tas ir devums un svarīgi. Noteikti tā ziemojošā populācijas daļa, kas ir Latvijas ūdeņos, tā ir lieta, ko mēs varam ietekmēt un kam palīdzēt. Līdzīgi kā kākauļus ir svarīgi pasargāt no iekļūšanas zvejas tīklos, gaigalas jāpasargā no cilvēku klātbūtnes. Diemžēl laika posms no jūlija līdz augusta vidum gaigalām ir ļoti nozīmīgs dzīves posms, kas sakrīt ar atpūtnieku pieplūdumu jūras krastā. Tur būtiski ir tā piekrastes netraucētība, kad gaigals savācās spalvmešanas periodā. Tas ir brīdis, kad putni maina lidspalvas. Viņi nav spējīgi lidot, atrodas jūrā, vietā, kur ir ar ko baroties, daudzskaitlīgi. Tūkstošos bieži vien, un ja tādā vietā, teiksim, cilvēki vizinās ar ūdens motocikliem, putni lidot nav spējīgi, tas var novest arī līdz letālam iznākumam. Tur nav laika baroties, ir visu laiku jāpeld un beidzās enerģija. Gaigalām nozīmīgas ir aizsargājumās jūras teritorijas. Lai izpētītu, kādām būtu jābūt to robežām, tiek veikta putnu uzskaite. To Latvijas piekrastē īsteno dažādos veidos. Vasarā un ziemā pētnieki izstaigā visu Latvijas piekrasti, fiksējot tajā redzamos putnus. Savukārt, lai noteiktu, kas uzturas tālāk no krasta, putnus skaita lidojot 70 metru augstumā. Tas ir galvenais veids, kā var pateikt, kas vispār notiek visos ūdeņos. Piekrastes zona ir saistīta tomēr ar sugām, kas ir saistīts ar seklāku ūdeni. Migrācijā var redzēt gan kākauļus, gan melnās, gan tumšās pīles, visas šīs aizsargājumās sugas, uz kurām ir tā jūras aizsardzība vērsta. Taču, lai saprastu, kur tieši viņas koncentrējās, kur ir tās barības vietas, tad ir nepieciešams avio uzskaits. Jo vairāk mēs zināsim par to, kur un kad putni uzturas, jo labāk varēsim tos aizsargāt. Netraucēt putnus laikā, kad paši aktīvi atpūšamies, jau būtu liels solis, ko varam darīt dabas daudzveidības saglabāšanā. Cilvēks, kas vienkārši izbrauc ar peldlīdzekli cauri putnu baram, redz to, ka putnu bars paceļās, bet putnu bars savukārt redz šādus cilvēkus, zināmu skaitu, zināmā laika posmā, un tur ir kaut kāds slieksnis, kad tas ir par daudz. Putniem Baltijas jūra ir būtiski izdzīvošanai. Lai tie varētu baroties, patverties un ligzdot, nepieciešama mūsu visu izpratne. Neraugoties uz to, vai esam atpūtnieki pie vai uz ūdens, mūsu rīcība noteiks, cik daudzveidīgā piekrastē dzīvosim.